Visticamāk tāpēc, ka lieldienu dekoru vairs nav, bet neatkarības svētku dekoru vēl nav, rīdzinieki sākuši pievērst uzmanību dažādiem mākslas objektiem, kas Rīgā apskatāmi jau ilgāku laiku. Ik pa laikam braucu garām Mākslas akadēmijai un nevaru saprast, kas tā par spīguļojošu apaļīgu skulptūru šīs skaistās ēkas priekšā. Iesākumā domāju, ka tas ir kāds īpašs mūsdienu projekts, kas drīzumā tiks noņemts, taču izskatās, ka laikam uz palikšanu. Labprāt uzzinātu par šo visai dīvaino mākslas darbu sīkāk – ar cieņu Dagmāra. Villendorfas Venēra visā savā krāšņumā Latvijas Mākslas akadēmijas priekšā gozējas jau 7 gadus un ir augstskolas absolventes Brigitas Zelčes aizpures bakalaura darbs, par kuru toreiz saņemta izcilību apzīmējoša atzīme 10. Tas ir viens variants, ka tas ir tāds ar jautrību, tas ir neolīta laika Venēra, tāda maz figūra, un studenti uztaisīja savu versiju. Protams, ir daži, kas nepatīk vai kas tur, bet tas vienkārši ir māksla, neolīta laika māksla, un tā jāpieņem, kā ir. Pie sava diplomdarba topošā mākslinieca strādājusi pusgadu un sākotnēji pat sapņos nav rādījies, ka tieši viņas radītā skulptūra vienīgā būs izstādīta pie mūsu mākslinieku Kalvis parādes durvīm. Tas nebija tāds pašmērķīgs, es viņu sāku taisīt, un tad radās ideja, ka varētu viņu izstādīt pretī akadēmijai, ka būtu brīnišķīga saspēle starp senu arhitektūru un spīdīgu disko meiteni. Es domāju, ja tas darbs patiktu visiem, tad tas būtu ļoti slikts darbs, tāpēc tas arī ir labi, ka viņš nepatīk visiem. Jautrā Venēra pie Mākslas akadēmijas draiski un koķeti atmetīja savu daļkājiņu arī turpmāk. Pie šīs figūriņas nāk ļoti daudz, kas fotografē. Es nezinu, neviens ir pieminekli, kur stāv pa 30 cilvēkiem un fotografē. Tur bija tā nomīdīta zāle, mēs uztaisījām arī tā taciņu. Ja kāds garāmgājais līdz šim nebija pamanījis Villendorfas Venēru, vēl būtu saprotams. Taču pavisam netālu spīdīgajai dāmai jau vairāk kā pusgadu ir izmēros daudz iespaidīgāks kaimiņš vārdā Sems. Kāda ceturtās studijas skatītāja mums raksta? Kronvalda parkā jau ilgāku laiku stāv uzstādīts liels balts pērtiķis. Lejas daļā jau tas kļūst pamazām pelēks. Vai drīkst zināt? Cik ilgi tas tur vēl stāvēs un galvenais, kādēļ viņš tur stāv? Skulptūra vārdā Sems ir teju 3 stāvu mājas augstumā un Kronvalda parkā situāciju kontrolē kopš pagājušā gada septembra, kad norisinājās mūsdienu mākslas fórums Baltā nakts 2016. Dižā Sema klātbūtne parkā ar atbildīgajām institūcijām bija saskaņota uz 2 diennaktīm. Aicinot šo skulptūru tad novākt, uzzinājām, ka šobrīd biedrībai nav līdzekļu, lai to izdarītu. Un tā vietā tad viņi vērsās būvvaldē, Rīgas pilsētas būvvaldē, kas saskaņoja šī objekta atstāšanu vēl uz 7 mēnešiem. Arī šis termiņš ir noslēdzies 17. aprīlī. Un atkārtot vēršoties pie māksliniekiem, uzzinājām, ka viņi šobrīd gatavo dokumentu iesniegšanai Rīgas domē, ka viņi šo objektu pilsētai dāvina. Tāds kā kosmonauts likās kaut kas tāds, skatos, ne, mērkaķis tiešām, varbūt zoodārzā viņam būtu vieta, bet es domāju, tādā skaistā parkā, priekš kā bojāt skaistu parku, vai ne? Man viņa liekas tāda ļoti briesmīga. Jā, es tā domāju, viss balts un augšā tas pērtiķis. Agrāk bija tāda filma King Kongs vai kā, bet es tā domāju, varbūt tas tā kā ir domāts. Pirmkārt, viņi negāž, tas ir labi, nu tā. Protams, gaumes ir dažādas. Šajā gadījumā tas izmērs, tas izšķirošais, kāpēc skatītāji to ir pamanījuši, kāpēc arī pilsētvides speciālisti iespējams meklēs kādu mazliet nomaļāku vietu šāda mākslas darba izvietošanai. Lai arī mākslas darbu dāvināšana pilsētām nav nekas neparasts, šajā gadījumā visu cieņu māksliniekiem, taču nepamat sajūta, ka dāvinājuma nozīme tiek nonivelēta. Tā teikt, paši netiekam galā, ņemat vien jūs, mēs dāvinām.